Un sveiki visiem, mums ir FIFA-nolaika spēlētāji, un šodien mēs spēlējām Side Modded SMP. Serverī ir 4 cilvēki. Jēj. Labi, es jums gribēju kaut ko parādīt. Fiksi. Man parādīja BoomX, laikam. Jā, BoomXXL, ne jau BoomX, ko es tur runāju. Viņš man parādīja, ko var izdarīt šito Magic Bean, es jums līdz parādīšu. Viņi var iesēt, jā. Viņš izauga līdz pašai augšai. Pasēties, cik ātri var uziet augšā. McLaren's. Tikai nenosities, man bail paliek. Un augšā izaugšu tāds bloks. Un ka viņi nosit, jūs dabūjat random lietas. Pastieties, ko jūs dabūjat. Dimanti, iron ore un oras daudz. Tik stilīgi man tā patīk tā lieta. Un to teica tikai, kad vienreiz var izmantot, diemžēl. Bet tas nekas. Tas nekas. Paldies, BoomX. Es nevaru. BoomXXL. Par šo tipu. Uzminiet, kas tas ir. Mums ir spawners vēl viens. Un, labi, jūs varbūt nezināt, es šitā nesmu uztaisījis kaut ko bišķiņu pa vidu epizodēm. Es nezinu, vai jums patīk, man piemēram tās sienas liekas tādas parastas. Kā jūs redzat? Rare poisonous skeleton of... Kaut kas, es nezinu, pagāja garām. Mums ir tur skeleton spawners aiz šitās sienas, un tas nozīmē to, ka... pirmkārt, mums ir nenormāli daudz tūli, mums ir armors, un, mums ir bovi, ja? Pēc tam mums vēl nāk ļoti daudz arovi, un mums nāk bovi, kurus esmu jau paņēmis uz... Uz savu bāzi. Jā, es gribēju jums to parādīt, ka man tagad ir pašam savus... tas tais skeleton spawners. Es viņu atradu, tur ir caves, tā kā gigantiska cave sistēma. Es vienkārši rakos apkārt, dzirdēju atkal daudz skeletus. Un tad es izrakos uz vienu tuneli vai cave. Un tas caves noveda pie... Ah, šī spawnera. Atvai, atdod. Visu atdod, visu atdod. Jā, es gribēju jums parādīt vienkārši, ka mums tagad ir spawneris. Vismaz man ir tagad spawneris. Un es jūtos baigi stilīgi tagad. Un šeit ir enchanting table, un ko esmu izdarījis, esmu nedaudz pastrādājis. Kā jūs redzat, options, stāsts. Es tagad būs stilīgi, es rādīšu katru reizi, ko esmu darījis spēlē, izdomāt, kas neguļ. 0.78 stundas ir izdarīts no iepriekšējās epizodes. Es nezinu, cik daudz bija iepriekšējā epizodē, bet jā, dienas, ne jau stundas dienas. Kā jūs redzat, šis spawners ir diezgan labs, viņus man ielagoja. Ot, es nesprotu, kāpēc man šitā lago? Tipā, kad es situ, un man pēkšņi, vienkārši pazūd kaut kāds signāls vai kaut kas tāds. Vienkārši man atvieno no servera. Līdz jums parādīšu, kas tur rakstīts ir. Tas ir bugs vai kaut kas tāds saistībā ar šito skeletiem. Ar šitiem skeletiem. Redzat? Time out 3, time... Es nezinu, ko tas nozīmē, bet es eju apakaļ serverī. Un es jābūt apakaļ, jā. Un esmu apakaļ serverī. Kā jūs redzat, es šeit atnesu enchanting bukus, jo es enchantošu. Man pirmkārt vajag līmeni, un es aizmirsu atnest ironu. Esmu tik dumš. Am dum. Labi tad. Es došu sapkais bāzi, atnesīšu ironu un es atradu bloku, kurš tur nav ielikts. Mēs to izdarīsim kopā, mēs pabeigsim šito vietu. Es domāju, ka viņi jau pabeidz, bet nē. Mēs to izdarīsim kopā. Pabeigta. Kā es redzu, šeit ir pārējais tunelis, kas iet lejā. Man ļoti patīk šitā ferma. Ferma, zinks, es forši? Labi, tas nav forši, bet tas arī dažreiz ir kaitinoši. Kad jūs nostājaties šeit, ferma ir nav aktīva ferma. Un kad nostājas šeit, ferma sāk strādāt. To es biju pastījies, kad sienas nebija norī izskaitījis blokus. Labi, tad. Es nezinu, vai jums patīk šitā siena. Nezinu, vai jums patīk šitā vieta vispār, kā es uztaisīšu to spawneri. Es enchanting table šeit arī ieliku, jo manā bazē nav jēgas viņu likt, jo šitā ir XP farma. Un labi, tad. Es došu sapkais savu bāzi, paņemšu iron, uzenchantošu. Es jūs parādīšu, kāds enchantings es dabūju. Es netīšām paņemu feather falling, tad šitas ies virsū vienam dimanta pikeksam. Līdz jums uztaisīšu to pikeks, lai vismaz varētu kaut ko redzēt. Tad šitas buks ies virsū šitam. Pikeksam, viņš būs fortune 3, efficiency 5 un breaking 3. Tālāk, kā jūs redzat, es nepaņēmu to pikeksu. Tad otram pikeksam arī iesi virsū šitāds buks. Šitīs buks, tad būs efficiency 5 viņš būs un breaking 3. Un manam, kur ir silk touch pikeks. Un būs silk touch. Kā jūs redzat, I'm good to go. Man ir ļoti daudz enchantmenti. Un man jādabū ir kādi 30 līmeņi. Tas bija es? Tas nebija es, kas dabūja XP. Te kāds ir? Ultra armored skeleton. Ok, man vienalga palika. Labi tad, es dodos ceļā. Un jā, tātad esmu uzenčantojis tos pikeksus visus, ko es rādīju, kur ir viens no tiem. Un tātad, ko es gan šajā epizodē domāju darīt? Kā jūs redzat, šeit ir pārpildīts ar olām. Es vienkārši viss izņem ārā. Viņas nāk un nāk un nāk un nāk un nāk un nāk un nāk. Mums ir pilns ar olām. Ja kādām vajag olas SMP biedram, jūs zinat, kur nākt. Tagad pašlaik es viņas ielikšu apakaļ čestā, ja man viņas tagad nevajag. Šitā te. Kur lai tikai izmet šitā sārā. Es nevaru shift un... Ah, ne, igen.
Okay, mēs izmetām dažus olas ārā. Jā, rip, viņiem vairs nedarb. Tā ir grupa olas, haha, I'm so funny. Labi, tad, reku, pat cik šeit ir nano... Nē, bet tā, tā ir govas ferma. Es teiktu, viņi var demonstrēt, bet... Dagad visas govis, dagad! Dagad! Kā es redzu, man arī gaļa diezgan daudz ir. Es nedalos ar nevienu, ja kāds grib zināt. Neviens ar nevienu netiek, bet nedalos, jā, viss. Tik maz to te... Nē, ir normāli. Es domāju pretī uztaisīt šitai vietai tā kā to nanofermu, bet es pēc tam tā kā bišķiņ padomāju par to un pārdomāju, tāpēc, ka pat cik šis ir gigantisks kalns, es varu uztaisīt visu tā kā distancē. Es domāju šeit uztaisīt vienu vēl šitādu posmu šeit, un pēc tam likt iekšā nanofermu. Ja jūs saprotu, ko es ar to domāju. Ja, zinat, ja jūs nezināt, kas ir nanoferma, tā ir ferma ķipa, kur var audzēt... Dažiet, tas ir viens bloks, uz kura ir dispensari, es nezinu, kā viņas tur izsaka, uz kura vienkārši viņi liek bone meal un izaudzē ļoti ātri huit. Un tad tas ir diezgan, tas ir super ātri, tikai ir viens tā kā mīnus, vajag ļoti daudz bone meal. Pēc cik mums ir mūsu skeleta ferma, un reku, man es atradu looting viens svordu, mums ir diezgan daudz boni, mums vajag tikai ātru fermu, tāpēc, jā. Es sākšu šī pusē jau to fermu būvēt, un tad es droši viņu parādīšu, ka es viņu esmu pabeidzis būvēt. Un šeit trūkst viens bloks. Un uzminiet, kas šeit ir parādījies. Nanā ferma, es tad parādīšu, kā viņi iztais iekšā. Ļoti, ļoti vienkārši, ļoti vienkārši dizains. Man liekas, tas vislabākais arī šajā fermai. Tūlīt tās mēs izsitīsim dažus bloks, lai tiktu augšā šeit un iepildītu čestis. Tad šitien ir trīs, tā kā jūs redzat, pagaidiet, pildās. Jop, pildās. Tad man ir ļoti daudz bone meals. Vispār man ir ļoti daudz kauli. Aizpildīšu savu pilnu inventoriju, vairāk nevar. Tad 1, 2, 3. Katrā pa 3 stakiem visu laiku. Jo tā jūs mums vienkārši vajag skaitīt. 1, 2, 3. Šeit arī 1, 2, 3. Kā es redzu, šeit tagad ir tīrākā, super krūtākā matemātika. Visgrūtākā 12. Klases līmeņa matemātika. Jā. Labi, ka man ir tā skeleta ferma, sodāk nekad mužā nebūtu iespējams tik drausmīgi daudz dabūt bone meal bez tās fermas. Vispār var gan ir tāds mob grinders, un ar viņu es gribēju uztaisīt arī mob grinderi, bet kā jūs redzat, tas ir pārāk ilgi. Labi, jūs neredzat, bet es zinu, tas ir vienkārši pārāk ilgi. Šitā, šitā un šitā, tad turpinām šitā tā iet, 1, 2, 3, un augšu tad 1, 2, 3, un šeit 1, 2, 3. Visur apmēram ir vienādi čustos, jā. Un šeit es aiztaisīšu tā ciet smuki, šitā tas smuki ciet aiztaisīju. Šeit būs sīdi, šeit būs tas tā, huīt, līdz atnesīšu huīt un sīdus. Nedrīkst vairs teikt weed, nē, bet kā viņi tur sāc, huīt, viņš ir tagad huīt. Priekš manī, labi, šo čestu var izjaukt vienkārši. Un man vajag vienu hou. Hou, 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 kur ir hou? Hou, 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 re, kur ir viens hou, hou, hou. Es šito arī pēc tam novākšu tikai ne tagad. Kā es redzu, man tur īpaši vairs nekas nav vajadzīgs no šitiem dzīvniekiem. Varbūt čīpas atstāšu, tāpēc, ka čīpi vienmēr ir vajadzīgi. Tūlīt es pēdējo izdarīšu šeit. Tad, tur rekur var redzēt, ka tur ir rudens. Vienalga uzlikšu tur sīdu. Nē. Rekur šeit būs sīdi, piemēram. Un šeit būs kuvīts. Un tūlīt jūs redzēsim darbībā, mēs jūs redzam. Un. Un. Lai taimingu super perfect. Tā lai viņš tikai trāpa. O, man nesanāk taimings, nespēju, kas ir. Ir seši. Kāpēc man... Kā lai taimingu tieši dabū? Man liekas, tas ir server laks iesaistīts vai kaut kas tāds. Es nezinu, kāpēc, kad viņš to lietoja man lago. Tas laikam ir tāpēc... Es nezinu. Man ļoti lagoši tā ferma pēkšņi, kad es rekorduju. Es nezinu, kāpēc. Labi, jā. Tātad jūs sapratāšu tos fermas, tā kā, principu. Tas ir galvenais, cik man šeit ir bone meal. Nāk, jā. Labi, tad vēl viens projekts ir izdarīts bāzē. Mēs lēnām attīstam bāzi. Es domāju, tālāk varētu mēģināt uztaisīt man chest room. Jo, pat cik jūs redzat, ārā īsti nav laba vieta, kur storot itemus. Izskatās diezgan tā, randomīgi. Tā kā es būtu sākuma kaut kāds noobs. Un pēc tam mēs atradīsim dezertu un es vismaz iešu meklēt kaktusus. Kā es redzu, atkal šitā ferma pārpildīta ar olām, kā vienmēr. Es nezinu, vai pirmais, nē, rekur sugarcane farmu uztaisīja madziņu, lai varētu uztaisīt grāmatas un uztaisīt tos bookshelfus. Bet jā, tad, pat cik man ir tagad jau trīs lietas izdarīts, var teikt, bāzē. Man ir outsides uztaisīts, nu, plus mīnus, varbūt tur tieši storčus nomainīšu pret slabiem.
Es izdomāju arī, kāda man būs grīda. Es varu teikt, visus esmu izdomājis, tikai tagad ir jāsāk būvēt un jāpēc slinkot. Labi, tad. Ko es varēšu nākamo darīt? Es gribu varbūt sākt taisīt čestrūmus, gribu tā teikt. Čestrūmus, es negribu tā kā 100% teikt. Man vajag slime balls, lai varētu uztaisīt šeit tā kā tādu batenu. Viņš tā kā aktivē durvis, kurš tā kā izvelk ārā nekārši. Un es varu aiziet līdz šejienei, jo šitā ir labāk pabarot tās govis. Es nezinu, kāpēc tur, nu, šitā vienkārši ir labāk pabarot govis. Labi, tad es esmu pateicis diezgan daudz, ko šajā epizodē jau. Tāpēc jāsāk strādāt, pietiek runāt. Strādāt, darbs, darbs, darbs. Un kā labi jūs varbūt neredzat, bet esmu apakaļ un man ir 5 magic beanie. Es biju eksplorot, es eksploroju šito vietu. Kā es redzu, šeit es nedaudz esmu pazīmējis. Labi, tur nekas nebija domāts uzzīmēts. Šeit es kaut ko koki esmu uzrakstījis, jo šeit ir daudz auku koki, kuri man ir vajadzīgi bāzai. Šeit ir ice biomes. Un šeit ir dungeons, kur es aiziešu varbu, es nepareizi uzrakstīju dungeon, es zinu, bet vienalga. Es gribēju jums vienkārši parādīt 5 šitos te kopā. Es nezinu, kas cik... Ok, es nevaru iet cauri. Nē. Ne uz to pusi es aizgāju. Nē. Tātad. Hop. Nē, es krītu, krītu, nekrītu. Es gribu zināt, cik kopā es dabūšu lietas no šitiem visiem. Nē, nekrīti. Ir visi? Jā. Ej, es krītu uz... Nē, nekrīti kādri. Man bail. Laikam senositos. Cik es daudz kopā dabūšu dimants no šitiem visiem. Un man aizspēlē no skaņa, piedodiet. Nekas skaņa vienkārši es eksploroju un es klausījos mūziku fonā. Iznīcinam šitos visus biņčikus. Un es dabūju 18 dimantus. Urā, mums 18 dimanti, pavēl te var teikt. Jo nebija nemaz tik grūti atrast tos tajā čestus, kur ir... Nu, to ir čest, kur tie magic beanie bija iekšā. Tulīt es varēšu ielikt savajā super good stuff čestā. Emeraldus arī dabūjām, nice. Goldu man arī vajadzēja, jo no goldu var uztaisīt labākus furnesus un tā. Un tā man šito sūdus nevajag. Man vajag arī skatīties, ko es izdarīju. Es nedaudz pastrādāju arī serverī. Labi, es nevaru teikt, ka pastrādāju, es pataisīju lietas. Man šitā vieta nepatīk īpaši. Es nezinu, kā jums patīk, jums vajadzēs uzrakstīt komentos, vai jums šitā vieta patīk. Viņi iztīsies šādi. Man nav tagad nekādi bloki, bet pieņemsim. Nav nekādi bloki. Nē, es negribu neko to celt, kā es redzu, man ļoti daudz bovi ir. Šeit būs tā kā pilari vai kājiņas tur sauc, un šeit būs tā kā durvis 3x3. Ar tā kā bloku caurumā. Bloku caurumā? Nē, es gribu centrā vienu tā kā atstāt bloku brīvu. Es skatījos vienu čeli, viņi sauc Eto vai Etho, es nezinu, kā viņi raksta. Nē, es zinu, kā viņi raksta Etho, viņš šitā raksta. Es nezinu, kā izrunā. Jā, es viņam skatījos, viņam visur bāzēja tādas durvis. Tāpēc es domāju, ka man tādas durvis patīk, un es varu tādas gribu. Tātad es gribu no jums dzirdēt, vai jums šitā siena patīk vai nē, jo šitien es neko nevarēju izdarīt, jo, kā jūs redzat šajam dizainam, šim dizainam, ir ūdens aizmugurē. Un ja šeit lies ūdeni, vienkārši viss redstons pazudīs, un tur neko nevar izdarīt. Es, protams, ka varētu šito pārbūvēt visu. Piemēram, kā pārbūvēt arī šito govs farmu, jo, kā jūs redzat, šeit ir tā kā... Es nezinu, ko es domāju šito izdarīt, kāpēc es tieši tā būvēju, bet šeit ir tā kā 5, ja? Un es gribu tā kā, lai šeit arī būtu 5 bloki pa vidu. Jo šeit ir 5 bloki pa vidu. Un šeit es jau uztaisīju tā kā, ka ir 3 bloki pa vidu, un tā kā nevajadzēja man to taisīt. Bet jā, neko darīt, es jau tā biju uztaisījis. Un tagad es domāju... Nu, es nezinu, ko es domāju, es pa daudz domāju, laikam vienkārši varbūt jātaisi. Bet es gribu dzirdēt, vai jums patīk šitas te, vai nepatīk. Tagad es domāju... Es atkal domāju, es nevaru man tas vārds tagad pielipa. Domāju. Es gribu tagad doties uz šejieni, kur ir nepareizi uzrakstīts dungeon. Un tur izraidot to vietiņu, paskatīties, kas tur ir. Es nekad neesmu bijis tādā lietā. Es pa ceļam kaut kādu aizpili redzēju un kaut kādu kūtsnamu vai kaut kas tāds izties reāli pēc kūts. Es viņus redzēju, bet es viņus negāju iekšā. Es tikai dažu, es vienā iegāju, tajā leduspilī iegāju iekšā, tāpēc arī man tik daudz ir šitas aiz. Es vienkārši nedaudz parku. Tātad labi. Droši vien es sagatavošu armoru, kaut kādu zobenu dabūšu labāku un tad mēs dosimies paskatīties, kas šeit ir iekšā. Un jā, tad es tagad piezemējos, re, kur ir čipetas dungeons. Es jau godīgi nezinu, vai tas ir tas īstais, bet es zinu, ka šitam te apstājamies un pastamies. Tur, man liekas, ir skeletfuitas te zirnekļu spawners iekšā divi. Un tie ir tie poison zirnekļi, tā viņi nepatīk. Ejiet prom no manī, prom. Es jums tagad parādīšu savu zobenu, ko es gal galā uzenčantoju. Labi, ne jau uzenčantoju, bet ar anvila palīdzību.
Kas šeit ir iekšā? Flame 1. Labi, nav tik slikti. Un šitas. Tātad, kā jūs redzat, šis zobens ir super OP. Looting 3 un Breaking 3, Sharpness 5, Knockback 2 un Fire Aspect 2. Man liekas, Fire Aspect 2 tas ir maksimālais. Bet jā, tad galvenais, kāpēc mēs šeit atlidojām, ir šis te. Varbūt tas vienkārši kaut kāds graveyard, tas vienkārši gribēja pastīties, kas tāds ir. Es pat nezinu, vai tas ir dungeons, man liekas, tas nav īpaši dungeons, bet... Es no augšas kaut ko skatīju, jo šeit bija caurums zemē. Ah, nē, šis ten tikai spawneri. Kādi spawneri? Skelets un skelets? Wow! Šitā varbūt man jaunā skeleta ferma. Jo iztāzes baigi labi. Kur ir man šitas te pikeks? Diemžēl tas nav dungeons, man jau likās šitas būs dungeons. Nē, es varu pastīties, parakties mazliet viņas zem. Man liekas, man nav pat tas te šovels. Man ir šovel? Nē, man nav šovel. Cik žēl, es parakšos nekārši tāpēc. Varbūt te būs kaut kas apakšā, bet man liekas, ka nebūs. Nē, šeit nekā nav. Tas ir vienkārši tāds platforma. Es jau domāju, ka būs kaut kāds interesants dungeons, jo ir ielikti kaut kādi modi. Es īsti nezinu, kā viņas sauc, bet ir ielikts kaut kāds mods, kur tā kā ir vairāk dungeoni vai kaut kas tāds. Jūs, piemēram, kā jūs redzat, reku tā māja. Mēs varam aizlidot pie tās sniega mājas, bet man liekas, viņa ir pārāk tālu. Kas šeit rakstīts? Koki! Te ir rakstīts. Aizslabināja viņa, kaut kur šeit bija tā ferma. Fui tā māja sniega. Varbūt mēs viņu mapē atradīsim, tad kur mēs esam. Čistina šeit, mēs esam kaut kur, kur šeit ir tās sniega māja. No ledus māja varētu tāpat teikt. Nu jā, tad, diemžēl, man jau likās tas bija tas dungeons, es redzēju mystery video, kad viņš cipa kaut kur aizlidojis bija un dungeonā kaut kādā tur vazājies, bet varbūt tas pat nebija SMP, es īsti nezinu. Labi, tad es došos apakaļ uz bāzi, un es turpināšu skatīties, ko es varu izdarīt ar savu čestru. Un jā, mē, tikko kā notika streams, un esmu nedaudz pastrādājis streama laikā. Es biju pataisījis čestrūmu. Kā jūs redzat, tā viņš iztās, diezgan grūti droši un saskatāms ir no šī... No šīs perspektīvas. Bet šitā iztās viena tā kā daļa, un tā viņa vienkārši tiek duplicēta, var teikt. Man, piemēram, ļoti patīk, kā iztās šis čestrums čatā, nu Twitch čatā, es jums arī teicu, ka ir ļoti forši. Un jā, tad man tikai palika uztaisīt vēl vienu tā kā to te... Kā viņa sauc? Kā es viņu var saukāt? Labi, apgabalus. Man iepalicis šeit pataisīt un šeit pataisīt. Tāpēc jā, drīz... Jāsāk atkal būvēt, visu laiku Fīvs tik strādā un būvē, lai padarītu šito bāzi 10 no 10. Jā, tad nedaudz notiks būvēšana ar Fīfu. Es jums līdz parādīšu, kā iztīsies šis gals. Būs nedaudz jāpabūvē ar Fīfu, jo, nezinu, es gribu jums parādīt, kā tas viss notiek. Un kā būvē Fīvs. Jo dažiem liekas, ka es dizainus kaut kur špikoju. Tā pilnīgi nav. Es pat nezinu, no kurienes var špikot dizainus. Tiešām. Es nezinu, kāpēc cilvēkiem vispār tā liekas, ka es kādreiz kaut ko špikoju kaut kādus dizainus, jo tā ir 100% nav taisnība. Mēs nedaudz kalnā iegriezīsimies, ļoti daudz iegodīgi kalnā mēs iegriezīsimies. Es īpaši negribēju, lai kalnā būtu caurums, bet šitā var piesakt, šitā vēl var piesakt. Nav baigi traģiski. Šeit mums vajag šito bloku arī iznīcināt, un šitos blokus arī iznīcināt. Viņam šeit nav vieta. Un jā, tad, ja kāds ir nokavējis streamu, divas nedēļas būs tā kā stream atskats, tā kā, es nezinu, kā viņi tur sauc. Kā viņi sauc stream, tā kā... Es pat nezinu, tā kā video būs twitch.tv slīpsīt laika spēlē, tur būs tā kā video par to, ko es darīju streamā. Tur var pameklēt. Viņi sauc VOD, angliski, VOD. Bet es nezinu, kā viņi angliski valodā. Video on demand. Es zinu, tā viņi sauc, bet es nezinu, kā ir latviešu valodā. Un man beidzās koks? Nē, man nebeidzās koks. Es jau domāju, Fīvs tik ilgi krāja koku un jau beidzās viņam viņš. Šitā droši vien, kad nebija. Nē, šitā nebija. Šeit bija viens slabs. Kur man slabi ir? Stone slabi ir, kur. Te bija slabi, šito te. Kur mans cirtnis ir? Cirvis. Cirtnis, jā. Es kaut kāds jau esmu francūzis. Cirtnos. Re, kur ir? Šitā, protams, ka nevajadzēja būt. Vienalga šeit saliksim slabus. Trīs. Šeit viens. Šitā. Tadā, siena pagaidām veidojās. Liekam, tagad būs šeit trepes, šitā. Trepes. Tālāk. Te būs divas redstone lampas. Šeit būs torči apakšā. Ne jau apakšā, bet šajās vietās. Te būs redstone lampas. Un vislabākais, kas man patīk, kas piedod detaļas, šitie bookshelfi.
Un es ne tur ieliku bookshelf. Tad ir man grāmatas. Šitam te. Man piemēram ļoti pa... Ok. Neskatieties. Aiztiesi tāds cilvēk. Aiztiesi tāds... Tagad var skatīties. Var tvaļācis. Var tvaļācis. Jā, tad tā iztās viena puse. Es nezinu. Man piemēram ļoti patīk aiztās. Un jā, es arī otro pusi biju uztaisījis tādu pašu. Bet jā, tad nesakat vairs, ka Fives špiko dizains, jo tā 100% nav. Tā 100% nav. Ja jūs sakat, ka špikojat, jūs mēs iedodat linku, kurus var redzēt kaut ko līdzīgu. Labi, tad es uztaisīšu tātad šeit vēl vienu tādu, nu, tā kā vienu pusīti. Un tad droši vien es varu teikt, ka man chestrooms ir gatavs, jo es reāli vairs nezinu, ko te taisīt. Labi, tad Fives lai ķerās pie darba. Nav ko slinkot viņam. Un jā, tātad es nekad nebiju pamanījis, kad es sāku rekordot, tad parādās šitas mods augšā. Es nezinu, kā viņi sauc, bet rāda, kas tas ir pa bloku. Ļoti, ļoti noderīgs bloku mods. Nē, ļoti nenoderīgs mods. Bet jā, es gribēju paēst un gribēju parādīt, ko esmu izdarījis. Un man tagad ir jauna vīzija, tā kā par šito vietu. Labi, droši vien, tas nav īstais vārds, ko varētu tur pielietot, bet nekas. Tātad, mans chest rooms iet ļoti tālu. Tipa, jums varētu likties, ka viņš tā kā, tur tāds maziņš, tur aiziet šī kalnā, īstenībā es viņu netīšām esmu aizvilcis līdz šitam kalnam. Viņš, man liekas, beidzās rekute. Te ir viena mala nosakta, te ir pilnīgi viss čestrums iekšē, te ir viena mala nosakta, un tūlīt mēs uziesim augšā šajā kalnā. Tikai kā, lai mēs to izdaram. Šeit kaut kā var uziet augšā šajā kalnā. Rekur, kā jūs redzat, šeit ir viss nosakts, jo tas čestrums iet uz šito visu kalnu. Viņš šī pusē šeit beidzas. Šeit, bet te, beidzas viņš, viņš jau tur šito pusi šajā kalnā ieiet. Man ļoti paveicās, kad tik maz vajadzēja aizsekt. Viņš šajā kalnā iet iekšā, tur iet nedaudz iekšā. Vispār jāpastās, vai tur ir tā kā... Vai tur nevajag neko transformot? Tere... Nē, šitam droši neko neko nevajag. Jup, šeit neko nevajag. Kā es redzat, es jau varu teikt, esmu šito visu lielo kalnu aizņēmis. Te tālāk man tikai mazlietiņ vēl vieta ir, te varētu uztaisīt guļamistabu savu. Un šī kalnā es gribēju taisīt sugarcane fermu un kaktus fermu, bet to, man liekas, es īpaši ātri nevarēšu uztaisīt, jo, reikur te, es uztaisīju vienkārši random to te, lai dabūtu savu kuģi. Pēkšņi serveris nokrašoju un mans kuģis tur stāvēja augšā. Nu šeit tas kuģis, ko es domāju. Bet jā, tad, kā jūs redzat, šitas kalns vairs nav tik gigantisks palicis, jo šeit jau līdz turienei ir mans čestrums aizņemts. Tagad es domāju, kur gan vien es varēšu iespiest to kaktus fermu un sugarcane fermu. Tad man jau ienāca prātā tā kā vēl viena ideja, varbūt uztaisīt te mājas tā kā vairākas, tā kā pilsētiņa, tā kā tas man čestrūm māja, te būs kaut kāds random mājas, tur būs stallis, tā kā šito visu vietu aizņemt ar mājām aizpildīt, jo, kā es redzat, man šeit patīk šitā vietiņa, viņa tik forša ir, tā kā kalns varētu pabūvēt tur un tā kā sienu uztaisīt, kas aizsardz, no nezinu kā tiešām. Te es varētu vienkārši šitien atstāt tādu uztaisīt žogu apkārt smuku, bet es nezinu, vai es gribu atkal taisīt žogu. Tad man jāizdomā atkal stils, kā taisīt to žogu un tiri piri. Es nezinu, ja es to gribu taisīt, bet varbūt es to žogu taisīšu pašās beigās, tad, kad jau būšu pabeidzis te visas mājas celt. Labi, tagad pagaidām, ko es... es arī neparādīju savu čestrumu, ko esmu pabeidzis. Ejam uz čestrumu, ok. Esmu pabeidzis šeit zemi, tiemžēl šeit light leveli nekur nav. Man liekas, te ir dažās vietās 8, piemēram, kā... Šeit ir 8, uz 8 man liekas var spawnoties mobi. Man tā liekas, cerams, ka nē, bet varētu būt, ka tā ir iespējams. Šeit ir 8, reku, šitam tieši uz diviem blokiem 8. Cerams, ka te nespawnosies mobi, ja spawnosies, tad nāksies laikam tur ielikt torču vai kaut ko tādu šeit augšā grieztos. Un jā, tad šādi iztās man šestrums pagaidām. Man patīk šitā grīda visai bāzēs, viņas esmu izmantojis. Izņemot šeit, man šitam vēl jāuztais ar tādu grīdu, bet šeit esmu izmantojis to grīdu. Kā es redzu, šeit nav nemaz tik daudz vēl palicis vieta, tur es varbūt taisīšu savējo māju. No savu istabu, kuras varēšu gulēt beidzot. Nu, šeit ir čestrums, šeit būs tā kā durvis, kas atvērsies šitā. Viņas iztīsies šitā, un tad viņas atvērsies vaļā. Šeit varēs ieiet iekšā, un šitas ir mans čestrums. Un rekurs neesmu iedarbinājis vienu lampu. Man ir vēl redzams torčs. Man ir torčs, skatieties. Torčs, es nevaru izrunāt dažs vārds. Ok. Un, tadā. Quick fix. Ļoti ātrs suffix. Tadā. Viss ir. Un es vēl tikai tagad sapratu, ka man nav uzlikt šie trapdori. To es arī pabeigšu bišķiņ vēlāk, bet jā. Tas bija viss arī šajā epizodē. Ar mums bija strādīgais fīfucis. Un atā.